Re, viss ēters ir te! ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens uzstāsies ASV kongresā, lai ziņotu par redzēto Kijevā un plānoto palīdzību Ukrainai. ASV pat labam Ukrainai sniedz vislielāko humāno un militāro palīdzību un ir gatavs to arī turpināt. It īpaši pēc tam, kad atgriezies no Kijivas, Blinkens paziņoja, ka Krievija neapšaubām zaudē. Un vairāk par to stāstīna Strāstīņa, kas kopā ar operatoru Ingu Graudiņu pat labam atrodas Vašingtonā. Ik vakaru šeit, Vašingtonā pie Baltā nama pulcējas Ukraiņi un viņa atbalstītāji, lai pieprasītu ASV prezidentam Džo Baidenam pēc iespējas aktīvāk iesaistīties, lai izbēgtu karu Ukrainā. Un jāteic, ka šīs prasības arī tiek saklausītas, jo Ukraina ir ASV ārpolitikas jautājums numur viens. Runājot par skaitļiem, ASV jau Ukrainā ir piešķīrušas ap 14 miljārdu dolāru lielu atbalstu gan aizsardzībai, gan humānajām vajadzībām. Un uz Ukrainu ceļo arī ASV piešķirti ieroči. Un esot Kijevā, gan ASV ārlietu, gan aizsardzības sekretāri apsolīja vēl papildus aizsardzībai atbalstu gan Ukrainai, gan valstīm, kas Ukrainai ir palīdzējušas ar ieročiem un ir Ukrainas kaimiņos. Un Blinkens arī stāsies kongresa priekšā un stāstīs par savu pieredzi. Bet kā šeit Vašingtonā mums sacīja eksperti, tad ir pilna pārliecība, ka šis atbalsts no ASV puses turpināsies, jo to izsaka arī kongresā. Both parties are voting almost fully in favor. Abas partijas ASV kongresā pārliecinoši nobalsoja par dažādu atbalstu Ukrainai. ASV kongress atbalstīja 14 miljārdu ASV dolāru lielu piešķīrumu Ukrainai. ASV jau kopš ilgākiem laikiem ir vairāk iesaistīta Ukrainas procesos nekā Eiropa. Var teikt, ka Eiropa pievērsās Ukrainai, kad Krievija 24. Februārī uzbruka. Līdz tam Eiropa bija daudz mazāk ieinteresēta Ukrainas lietās nekā ASV. Un no ASV puses turpināsies arī sankcijas, kas jau tagad ir plaši izvērstas pret Krievijas, karot arī ļoti svarīgo enerģētikas sektoru. Un to mums Latvijas televīzijā apliecināja arī ASV tirdzniecības ministre Džīna Raimondo, sakot, ka līdz šim sankcijas jau ir nesušas lielu rezultātu. I think they have been very effective. Es domāju, ka sankcijas ir bijušas ļoti efektīvas, pateicoties mūsu apvienotajai ASV un Eiropas Savienības eksporta kontroļu sistēmai, mēs esam par vairāk nekā pusi samazinājuši augsto tehnoloģiju importu uz Krieviju. Tam ir milzīga ietekme, un tas, ko redzam, ir, ka Krievijas militārā joma cīnās, lai iegūtu rezerves daļas tankiem, satelītiem, raķešu palaišanas sistēmām. Mēs esam viņiem lieguši iespēju piekļūt pie teju pilnīgi visiem pusvadītājiem, nakts redzamības aizsargbrillēm un tā tālāk. Mēs saņemam ziņas, ka Krievijā slēdzas autoražošanas rūpnīcas, jo nav detaļu, lidmašīnas nevar lidot tā paša iemesla dēļ. Tas ir tas, ko dzirdam, un varbūt mums šo sarakstu vajadzētu vēl papildināt, bet kopumā jā, sankcijām ir milzīga ietekme, un mēs no tām neatkāpsimies. Amerikas Savienotās valstis vēlas, lai arī Eiropa izdarītu vēl lielāku spiedienu pret Krieviju, domājot arī par jūtīgo enerģētikas sektoru, un lūk, ko mums skaidroja Vācijas Maršala fonda vecākā eksperta Kristīna Bērziņa šeit Vašingtonā, stāstot, kā Amerikas Savienotās valstis redz no Krievijas gāzes un naftas atkarīgo Eiropas valstu iespējas šajā situācijā. Atsevišķas personības administrācijā šeit, kur ir pacietīgāki, kur saprot, ka Eiropa virzās uz pareizo pusi, lēnām, bet uzlabojās situācija. Vēl ir tie, kas uztraucās par to, ja, piemēram, tagad aizliegt Eiropā Krievijas naftu, vai tad paceltos naftas cena tik ļoti, ka, teiksim, ienākums Krievijā vēl joprojām būtu ļoti liels, lai gan apjoms tik pārdota būtu mazāks. Jautājums arī par globālās ekonomikas tad spēli, kā tas viss izskatīsies. Un tad kā tiemēr būtu labāk Eiropai tikt vaļā no Krievijas energoresursiem, ja? Vai, piemēram, kaut kādiem tarifiem, vai kaut kā citādāk iziet, ja sadārdzināt konkrētu Krievijas naftu, bet citu ne, un vai tas būtu iespējams, un kā. Tāpēc tur notiek arī liela domāšana, lai gan es teiktu, ka no kongresa puses ir vēl joprojām neizpratni. Ja? Mēs jūs atbalstam finansiāli, militāri, Eiropu, mēģinam jūs aizstāvēt, bet kāpēc jūs vēl joprojām pērkat?
to Krievijas naftu, to Krievijas gāzi. Bet kopumā runājot par Ostina un Blinkena vizīti Kijevā, jāteic, ka tas, ko šeit uzsver, ka tā ir bijusi ļoti simboliski un spēcīga tajā ziņā, ka gan ASV politiķiem, gan sabiedrībā ir apliecināts, ka Ukraina joprojām turas un Putina plāns nav izdevies, un tāpēc Ukrainai ir jāpalīdz ar visiem spēkiem, lai palīdzētu uzvarēt šobrīd gan Ukrainas, gan Eiropas, gan arī Amerikas Savienoto valstu lielāko ienaidnieku. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.